Latvijas universitāte šo piekdienu un sestdienu ikvienu studiju interesentu, skolēnus, skolotājus, vecākus aicina uz studiju festivālu L-Universe. Jā, šis festivāls notiks jau otro reizi, un tas ir veids, kā izzināt universitātes daudzveidīgo studiju programmu piedāvājumu. Par to un arī citiem tematiem šorīt sarunu Latvijas universitātes rektoru Indriķi Muižnieku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, mēs ar jums tiekamies šajā laikā, kad aprit jau divi gadi kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Pirmais, ko es vēlējos jautāt, jā, ir par cik daudz studentu tieši no Ukrainas pat labam studē Latvijas universitātē un kā viņiem vispār veicas šajā studiju procesā? Nu, mēs, ja runā par skaitli, tas ir nepilns 100 studentu, un tas ir reizes 5 vairāk nekā tas bija pirms kara, jo, protams, šie kara bēgļu bērni arī ir parādījušies jau universitātē, un mēs cenšamies atbalstīt gan ar stipendijām, gan, ja ir nepieciešams, ar dzīvošanu dienas viesnīcās, gan arī mums ne tikai studenti, mums jau arī zinātnieki ir ap 12, 13, laikam tā, lielākoties jau tādi, kuri jau bija Eiropā, un pēc tam nu, nevarēja atgriezties, un kur vēl bija arī kaut kādas iestrādes izveidojušas. Ir gan valsts atbalsts šajā jomā, gan arī universitātes atbalsts, un arī tajā pašā L-Universe, ko jūs pieminējāt, mums būs speciāli Ukraiņu, tagad gan ne vēl universitātes, bet tieši Ukraiņu skolēniem, kas arī Rīgā ir daudz, tātad veltīta, nu, tāds segments pasākumu posms, kurā tad varēs arī viņi paskatīties un padomāt, kas tad ir piedāvājums arī pēc skolas Latvijā. Jā, tātad minējāt ir gan atbalsts studentiem Ukraiņu, gan arī pasniedzējiem pētniekiem no Ukraiņas. Kāda ir Latvijas universitātes sadarbība ar Ukraiņas augstskolām? Mums ir, nu, tagad tā, Latvija kopumā ir par Čiņigavas apgabalu, tātad uzņēmusies rūpi. Čiņigavas apgabalā ir tāda tehniska virziena augstskola, bet mēs ar viņiem arī esam jau noslēguši šajā brīdī vienošanos par tālāku iespējamo sadarbību, tad, kad tā būs iespējama tur uz vietas kaut ko darīt. Ar Kijevas universitāti mums ir jau ļoti senas un labas iestrādes ar SUM universitāti. Bet nu, šobrīd uz vietas Ukrainā darīt mēs neko neesam bijuši spējīgi, bet mēs ļoti ceram uz to brīdi, kad nu, tikko viss šis ārprāts un tā Krievijas agresija būs pieveikt, tad mēs varēsim gan studiju programmu atjaunotnē, gan arī šobrīd, ko mēs vēl tieši priekš Ukraiņas skolas varam piedāvāt. Tas ir, mēs noslēdzam burtiski pirms 2-3 dienām līgumu ar Ukraiņas vēstniecību par to, ka pie mums varēs kārtot arī Ukraiņas vidējo izglītību noslēdzošos eksāmenus elektroniski, tad Latvijas universitātē mūsu tā teikt, pāraudzībā, lai pēc tam atkal varētu savā atkal valstī pretendēt uz vietām augstākajā izglītībā. Bet konkrēts termiņš šim pašlaik nav, tas ir ar domu, kad beigsies karš Ukrainā. Attiecībā uz to darbību Ukrainas augstskolās, jā, bet tie līgumi un tie sadarbības nodomi arī tepat tās Latvijas universitātē mēs pirms pāris mēnešiem Atbiedrības tev palīdzību arī organizējām tādus īpašu apmācību Ukraiņu skolu psihologiem. Nu, jā, un tas ir, tie kontakti jau mums ir un ir saglabājušies, bet tieši šobrīd Ukrainā mēs mēģinām palīdzēt no attālam tāpat, kā daudz. Cik nu spēj, jā, protams. Jā, mēs jau pieminējām šo studiju festivālu L-Universe. Notiks piekdien un sestdien, nedēļas nogalē. Starp citu, kas ir tāds, nu, tās pamata, tās vispopulārākās programmas studiju, ko izvēlas jaunie studenti, un kas tad tas būs, kākais uzsvaros būs arī šajā studiju festivālā šogad? Nu, ja tā skatās jau gandrīz 10, bet varbūt mazliet vairāk gadu perspektīvā, studiju programmas, kuras vispieprasītākās ir ārsti, datoriķi, juristi, vadības zinātne, psihologi pēdējā laikā ļoti strauji ir pieauguši tātad pēc pieteikuma skaita. Un vispār, nu, pagājušais gads bija tāds labākais pēdējo 15 gadu laikā pēc saņemto studentu pieteikuma skaita un arī pēc iestājušos studentu skaita. Tā kā stāsts par to, ka lūk, studenti
Zūd, pazūd, visi aizbrauc uz ārzemēm. Tā nav taisnība. Tā nav taisnība. Prātīgākie palīdzēja. Un no L. Univers ir viens no tiem jā, komponentiem, ar kuru var tiešām nu, nopietni nevis tā pavirs, izskrienot cauri lielā troksnī, bet jau tad, paskatoties tur pa stāviem, ir visi šitie studiju virzieni sadalīti. Tur ir humanitārās, tur ir sociālās, tur ir veselības aprūpe. Protams, dabas zinātnes ļoti daudz, kas universitāte ir. Un tur var gan pamēģināt, gan visādos konkursos piedalīties, gan, nu, protams, arī skolotājiem tur ir kāda vieta paredzēta. Galu galā mēs ar skolotājiem ļoti daudz sadarbojamies. Pēdējais gads ir bijis tāds, ka mēs nu, ar Izglītības zinātnes ministrijas atbalstu un kopīgi esam visus novadus izbraukājuši un iepazinušies tur ar problēmām, kādas ir skolās uz vietās, esam nopietni pārdomājuši. Savas skolotāja izglītības programmas, kas tagad būs tā kā, nu, tiešām ar ļoti lielu orientāciju uz praksi un ar sadarbību ar skolām un novadiem. Es ļoti ceru, ka tas mums labi izdosies. Nu, un to mēs arī tur redzēsim L. Universā, kur būs arī skolotāju balvas visiem. Par prioritātēm un mērķiem vēl arī runājot... Vai Latvijas universitātes uzdevuma saraksta prioritāte varētu būt arī pēc augstākām vietām, augstskolas starptautiskajos reitingos, sniegšanās, tikšana kaut kā? Tas notiek pats no sevis, ja mēs pareizi strādājam. Ne jau dēļ tām vietām tur 500 vai 399, es domāju, ka jā, un ja mums vēl iedot mazliet vairāk naudas, tad mēs būtu tā strādāšana. Mazliet? nu, tikpat cik tartu, ja iedot katru gadu, nu, teiksim, kādas miljonas 40 vairāk. Tad jau tas būtu pavisam labi, bet mēs saprotam, ka tam visam ir nepieciešams laiks un mēs augam. Tajā ziņā nevar teikt, jo pēdējos, nu, teiksim, 8-10 gados universitātes finansējums tomēr ir turpat vai dubultojies. Nevar teikt, ka viss ir bijis tā kā stagnējošs un, protams, arī izmaksas ir auguši, to mēs arī labi zinām, bet, nu, nevar teikt, ka šeit ir tāds pilnīgs sastingums sals. Mēs esam optimistiski. L. Universi ir pavasara sākums. Un es domāju, ka arī mēs esam tādā... Nu, tie optimistiskie plaukšana. Mērķi, kas varētu būt tuvākai laika nogrieznieko sasniegt, jā, reitingu runa. Es domāju tā. Redz, ar tiem reitingiem ir tā, ar to Alis brīnumzemē bija tā, ka Alis ar sarkano karalienu skrēja. Cik varēja, lai palikt uz vietas, bet, lai tiktu uz priekšu, tad jāskarē no dubulta ātrāk, jo nāk iekšā tajos reitingos no visas pasaules aiz vienu. Tas katru gadu pa kādu 100-200 universitāšu skaits pieaug, kas tajos reitingos vispār parādās. Tātad, lai palikt uz vietas, mums katru gadu ir jāceļās par 100, nu, vismaz jātiek virs tām 100 esošajam. Un, ja mēs tā realistiski skatītos un visu normāli tā turpinātu darīt, Mēs to darām, jo tur jau galvenais ir zinātne šajos reitingos. Un zinātne mums ir, nu, pēdējos gados tas publikācijas skaits ir tiešām būtiski pavērojies. Mēs jau trešo gadu pēc kārtas pārsniedzam vairāk kā 1000 žurnālu rakstu, katru dienu 3 rakstu pasaulē aiziet no Latvijas universitātes. Un tagad viņi kļūs vēl vairāk, jo mēs esam arī novirzījuši uz tiem referējumiem izdevumiem vēl 7 universitātes žurnāls. Tātad tas ir virziens, kur mēs varam spiest uz skaitu. Tur, tas ir virziens, ko arī vajadzēs risināt nākamajam rektoram, jo nu, mēs zinām protams, pavasarī 1. martā rektora vēlēšanas. Divi ir, kandidāti jā. Vēl debatēs 26. februārī. Signe Bāliņa un Gundars Bērziņš jums labi zinām un iepazītī. Kolēģi, cik spēcīgi kandidāti? Nu, es domāju, ka spēcīgākie no tiem, kas bija pieteikušies, jo galā to jau vērtēja gan atlases komisija, gan padome, un tur jau no sākuma bija pār pa 20, nu, palikuši ir divi. Nu, cerēsim, ka viss labi izdosies, un tas, kuram, nu, to jau tagad universitātes saime vērtēs, gan pēc, nu, pamatā, es domāju, pēc tā, kas jau ir izdarīts, nevis tas populisms, kas parasti ir Bet tomēr, politiskās... kurš varētu būt tas neērtākais jautājums abiem kandidātiem pirms nu, šajās debatēs? Nu, droši vien tas ir tā, nu, ja runā pa nākotni, nu, kā jūs dabūsiet, teiksim, to nepieciešamo finansējumu, lai tiktu uz augšu tajos pašos reitingos. Nu, tad es domāju, ka
Nu, te ir jāskatās, kāda ir arī abu cienīmo kandidātu iepriekšējā pieredze, un tas ir tas, tā kā solīt jau, kā mums ir tie standarti teicē, nu kā var nesolīt, bet nu, atšķirībā varbūt no tāda vispārējā, vidējā iedzīvotāja atmiņas līmeņa universitātes, to es arī, ka tur atcerās, ko solīt. Un jūsu pašu viens konkrēts solījums, ko jums ir izdevies paveikt rektoram? Nu, es domāju, ka es esmu paspējis gan pieaudzēt to studentu skaitu, gan palielināt vidējo to jauniešu skaitu universitātē. Arī tas, kas nu, ir noteikti noticis, ir būtiski pieaudzis mūsu zinātnieku ekspozīciju dažādos tajos pašos publikāciju veidos, arī sadarbībā ar industriju un nu, noteikti arī tajos startautiskajos projektos, kur mums ir burtiski nu, četrkāršojies tas ieguvums. Jā. Bet, nu, protams, kas mums ir atkal, ko nu, neizdevās tādā mērā īstenot, kā es biju atcerējis, tas ārvalsts studentu pieaugums. Mēs orientējamies uz augstākā līmeņa studijām, un tur ir daudz grūtāk. Ārvalstu studentu pieaugums, protams, finansējums, reitingi, bet arī nākamajam rektoram dienas kārtībā noteikti būs jautājums par to, ka Latvijas universitāte pārsūd sev nelabvēlīgo spriedumu prokurora Cinkmaņa bakalaura grāda anulēšanas lietā. Cik ilgu paredzat jūsu šo tiesas procesu? Nu, es domāju, tā jau ir pēdējā instance, tā kā to jau arī redzēsim, bet tas, ka cīņa pret plaģiātu būs un paliks mums, nu, tas akadēmiskais godīgums plašākā nozīmē, bet plaģiātu mēs bieži saprotam tikai norakstīšanu. Mm-hmm. Bet akadēmiskais godīgums mums būs un paliks ļoti augsta prioritāte, par to es esmu pilnīgi drošs. Līdzās visiem jau minētajiem, jo akadēmiskais godīgums paliek arī kā prioritāte. Paldies, paldies par sarunu un lūkosim. Un kā tad debatēs veicās topošajiem iespējamiem diviem kandidātiem uz rektora amatu? Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Latvijas universitātes rektors Indriķis Muižnieks šorīt pie mums.